Re, viss ēters ir te! Valsts nozīmes arhitektūras piemineklis Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenā ēka bez kapitālā remonta bija kalpojusi sabiedrībai vairāk kā 100 gadus. Ņemot vērā muzeja ēkas unikālo arhitektūru, reprezentatīvo statusu un nozīmi Latvijas kultūras mantojuma kontekstā, muzeja rekonstrukcijas stratēģija veidoja trīs aspekti – mantojuma, estētiskais un funkcionālais. Mēs varam gandarīt ir skaidra arhitekta koncepcija. Vecā ēka ir tā dominanta, tā ir atgūst savu mirdzumu un jaunā funkcija. Tai pašā laikā pārliecinoši, pēc nekāda pazemojuma, ir zem zemes. Un tas iegums un tā saikne ar to zelta krāsas lietojumu, ar tīriem materiāliem Lietuvas arhitektiem ir izdevusies pārliecinoši. Rekonstrukcijas, restaurācijas un jaunbūves projekta arhitekti ir Lietuvas arhitektu birojas Procesa Office, Vītauds Biekša un Andrijus Šīgeles arhitektūra. Galvenais būvuzņēmējs būvkompānija ir RRE, pasūtītājs Rīgas domas īpašuma departaments, bet darbus finansē Rīgas doma un Eiropas reģionālās attīstības fonds. Savukārt arhitekts Jānis Drīpes savulaik vadīja starptautisko žūriju, kas izvērtēja muzeja rekonstrukcijas idejas, un ir īpaši sekojis līdz tam, kā jaunais arhitektūrā sadzīvo ar veco. Tas ir gandrīz toreiz, ka žūrija lēma, ka parka telpa paliek neskart, ka vēsturiskā ēka ir dominanta un jaunais papildinājums pārliecinoši ieguļ savā vietā. Pašā ēkas augšā, tas ir jumta stāvs, pilnīgi jauna izbūve, un tā ir šī pazeme ar jauno ekspozīcijas zāli, ko šodien pārliecinoši piepildu Miervaldes polis.